Re, viss ēters ir te! Latvijas onkoloģijas centrā veikta pirmā operācija valstī, kuras laikā pacientam ne tikai izoperēts balsenas vēzis, bet arī ievietota balss protēze. Bailēs no balss zaudēšanas vēža pacienti nereti atsakās no šādas operācijas tā uz pusi, samazinot iespēju turpināt savu dzīvi. Otra iespēja līdz šim bija protēzes ievietot ārzemēs. Tagad onkologi Nacionālajā veselības dienestā iesnieguši nepieciešamos dokumentus un cer, ka jau drīzumā balsenas protēzes un to nomaiņu seks valsts. Plašākā es Kīncas reportāžā un arī brīdinu, ka sižetā būs skati no operācijas. Pieliekot pirkstus pie protēzes, Rūdis Ušackis var runāt pavisam brīvi. Balseni Rūdim operēja Latvijā, bet par balsu atgūšanu jeb protēzi maksāja pati ģimene. Operācija notika Igaunijā, kur pašu iedzīvotājiem šādu protēžu ievietošanu sen veids bez maksas. Godīgi sakot, man bija kauns, viņi pa mums ņirgājās. Nu, viņi teica, mums šeit tur ir akmens laikmets. Viņi saka, kas mums tur notiek? Mums jau cik te jau 10-15 gadus jau liek tās protēzes. Tā ir ļoti, man liekas, traģiska lieta Latvijas medicīnā, pa ko man vienkārši bija godīgi teikšu. Man bija, tādī brīdī man bija tāds dusmas uz visu to valsti. Atstāt tēti, kurš dzīvo laukos bez balsts, ģimene neriskēja. Kā viņš sazināties, kā viņam sazvanīt, nezinu, tur ātro palīdzību vai ko, tu neko nevar izdarīt, aiziet veikalā normāli iepirkties, jā. Mēs atpaliekam no pasaules gana. Bet es teiktu, lai gan iesaistamies vēlu šai spēlē, bet tomēr tas ir ļoti būtisks solis. Tā dienā, kad arī Latvijā notiek pirmā balss protezēšana, atzīst onkoķirurgi. Vīrietis, kuram reizē ar vēža operāciju ievieto balsenas protēzi, to daļēji sēdz par saviem līdzekļiem. Bet tas, ka Latvijā līdz šim protēzes neievietoja, jau maksājas pacientu dzīvības. Jo nereti vēža pacienti atteicās no balsenas izņemšanas, negribot palikt bez runas spējām. Ja mēs skatāmies uz 5 gadu dzīvības, tie ir apmēram 2 reizes sliktākie ārstēšanas rezultāti. Ja? Un pacients sevi nolēmi tā kā potenciāli sliktākai izārstēšanas iespējai tikai tādēļ, ka mums valsts šobrīd neatmaksā šo pilnu balsenu rehabilitāciju. Ir ļoti daudz pacientu, kur atsakās veikt šo operāciju, jo pirmais jautājums viņam ir, kā es runāšu. Un tad, nu, agrāk jau mēs teicām, mācīsies runāt ar vēderu un tā, bet nu, tad beidzot varēs arī piedāvāt šo te opciju, jo tas arī vairāk viņus pamudina. Tiesa protēzi pēc 4 mēnešiem ir jāmaina. Tas notiek ambulatoru un vienkārši, bet katra protēze maksā 400 eiro. Ārsti cer, ka valsts turpmāk izmaksas seks budžeta ietvaros. Tās protēzes ir jāievieš kā medicīnas tehnoloģijiem ar visu specifikāciju tehniskajiem aprakstiem, pētījumiem, cik ļoti tas uzlabo dzīves kvalitāti tieši pēc šīm te lielajām apjomīgajām operācijām. Un pēc tam jau arī ir iesniegt papīru NVD, lai tas būtu arī valsts apmaksāts. Balsenas vēzi var izraisīt gan iedzimtība, gan smēķēšana, gan atviļņa slimība un citi iemesli. Gadā šādas protēzes būtu nepieciešamas 15 līdz 20 cilvēkiem. Aiki Incivans Milos, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.